Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 30 nevalstiskās organizācijas parakstījušas atklātu vēstuli, asi iebilstot pret grozījumiem izglītības likumā, kas ļautu no skolas uz laiku izslēgt tā sauktos sarežģītos bērnus. Organizācijas uzskata, ka grozījumi esošajā redakcijā radīs auglīgu augsni vardarbības pieaugumam. Turpina Zanda Ozola Balode. Uz laiku no izglītības procesa izslēgt bērnus, kas nepakļaujas noteikumiem, iespējams ir sliktākais lēmums, ko plāno pieņemt Saeima šī sasaukuma laikā. Tā uzskata vairāk nekā 30 nevalstiskās organizācijas, kas parakstījuši atklātu vēstuli un aicina Saeimas deputātus neatbalstīt šādus grozījumus izglītības likumā. Vardarbība un agresīva uzvedība skolās ir plaši izplatīta visos līmeņos. To atzīst gan skolās strādājošie, gan nevalstiskās organizācijas. Speciālisti norāda, katrā klasē varētu atrast vairākus bērnus, kas mēdz traucēt mācību procesu visai klasē. Man gribētu uzdot to jautājumu, vai mēs tiešām esam izdarījuši visus tos mājasdarbus uz visām pusēm, lai tā kā mēs šos te bērnus tā vienkārši, jo tā ir mūsu sabiedrības daļa, tie ir nākamie nodokļu maksātāji, tie ir tiešām bērni ar grūtībām, kurus mēs vienkārši tagad tā izliksim ārā un pateiksim, kad nē, tagad tu mums nederi. Bērnu psihiatri Anete Masaļska un bērnu slimnīcas fonda vadītāja Liene Dambiņa ir divas no vairāk nekā 30 atklātās vēstules parakstītājiem. Viņas uzsver, ka bērnus nedrīkst sodīt ar liekšanu iegūt kvalitatīvu izglītību. Pat ja bērnu izslēdz uz laiku, tas situāciju neuzlabo, bet padziļina. Tā vietā ir jāpalīdz pedagogiem, viņi jāapmāca, kā deeskalēt situācijas, kā arī jānodrošina asistenti. Latvija nav vienīgā vieta uz pasaules, kur ir bērni ar uzvedības grūtībām, kur šīs grūtības izpaužās skolā, bet ir risinājumi, kā bērns var palikt izglītības sistēmā, turpināt mācīties un arī, ka citiem bērniem tas nav ne apdraudējums, ne sagādā grūtības. Izglītības likuma grozījuma iesniedzēji ir Saeimas deputāti Evija Papule, Edgars Tavars, Armands Krauze, Viktors Valainis un Vjačeslavs Dombrovskis. Tos atbalsta arī Izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība un arī Izglītības un zinātnes ministrija. Ministrijā uzskata, ka grozījumi likumā piespiedīs iesaistīties plašam speciālistu lokam, lai bērna agresijas situācijas risinātu. Savukārt vārda izslēgt lietošanu, vērtējot grozījumus ministrijā, uzskata par ļaunprātību, jo patiesībā tiekot dots mēnesis palīdzības saņemšanai. Mēs pašus savus ādus esam pierādījuši, ka tāda gudra runāšana un iebilšana un argumentu meklēšana, kad nedarīt, nevajag ne pie kā laba, jāpamēģina otrādā virzienā. Jo jāatceras to, ka šie likuma grozījumi nestājas spēkā uzreiz. Viņi stāsies spēkā tikai tad, kad visi šie 30 un vairāk dažādas organizācijas principā būs pastrādājuši pie tiem noteikumiem. Piebildīšu, ka grozījumi izglītības likumā joprojām tiek uzlaboti un tos paredzēts tuvākajā laikā nodot Saeimā trešajam lasījumam. Zanda Ozola Balode un Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.